Mīļie draugi, priecājos jūs redzēt šajā mūsu meditācijas vakarā. Jāsaka, pēc neliela pārtraukuma, tā mēs varētu teikt. Pagājušajā reizē mūsu vidū bija ciemiņi no Vācijas, kuri mazliet dalījās par savu skatījumu un pieeju meditācijas jautājumiem un meditācijas pieredzēju. Un šovakar līdz ar to es vēlētos apstāties no vienas puses pie tādām ļoti baziskām lietām. Drošības labad vēlreiz mums atgādināt dažus pamata principus un izejas punktus. Un tad varbūt lekcijas otrajā daļā pieskarties kādai tēmai, kas saistās ar mūsu izvēlēm, ar mūsu attieksmi pret dažiem Bībeles tekstiem, bet pie tā mēs nonāksim. Bet ievadam es gribētu ņemot vērā, vai ne, ka mēs esam diezgan daudz aizvadītās lekcijas nodarbojušies ar dažādiem teorētiskiem, teoloģiskiem jautājumiem. Atgriezties pie pamata izejas punkta, vēlreiz mums atgādināt metodi, ja tā drīkst teikt, kuru mēs šeit šajos vakaros mēģinam mācīties un pie kuras mēģinam pieturēties. Un ja man vajadzētu vienā teikumā mēģināt apkopot kristīgās meditācijas pieeju, es lietotu vienu formulējumu, ko varbūt esat no manis jau dzirdējuši, kas saka sekojošu lietu. Dievs ir visur. Izņemot mūsu ilūzijas. Dievs ir visur un visās vietās, izņemot mūsu ilūzijas. Un, protams, kad es saku šādu frāzi, es apzinos, ka jūs varat mazliet protestēt un teikt, ka, nu kā, viņš jau var būt klātesošs arī mūsu sapņos, mūsu iekšējā pasaulē, mūsu domās, jā, varbūt arī mūsu ilūzijās. Bet es lietoju šo vārdu ilūziju tieši tāpēc, ka ar to es apzīmēju kaut ko, kas izskatās patiesis un īsts, dziļš, nereti krāsains un skaidrs. Bet tai pašā laikā ilūzijām ir viena raksturīga lieta, tās nav saistītas, tās nav savietojamas un savietotas ar īstenību, ar realitāti. Un tāpēc tas princips ir tāds, ka Dievu tu var atrast visās lietās, kuras ir. Kuras viņš ir radījis, kurās tu dzīvo, tu viņu var atrast sevī un ap sevi, tu var atrast viņu jebkurā mirklī, kurā tu esi, ja vien tu mācies to ieraudzīt. Bet ir, vēlreiz teikšu, viena lieta, kur tu viņu nevar atrast, un tas ir tad, kad tu sāc nevis uztvert to, kas ir, un būt kontaktā ar to, kas ir, bet tu sāc fantazēt. Tu sāc būvēt savas alternatīvas pasaules. Un šo principu es gribu pasvītrot tāpēc, ka no tā izriet kristīgās meditācijas kā disciplīnas mērķis un uzdevums. Mūsu vienīgais īstais uzdevums, un es to gribu no savas puses ļoti pasvītrot, ir vienkārši vērīgi un atvērti pievērsties tam, kas ir. Nu, pat tad, ja mēs to nevaram visu uztvert un mēs nevaram to savā prātā pārstrādāt un apstrādāt, vēl jo vairāk izteikt pēc tam valodā, tas svarīgais princips ir, ka mēs pievēršamies esošajam, reālajam, pretstatā šīm savām domām, komentāriem, spriedumiem un tēliem, kurus mēs sevī nesam par šo realitāti. Un tāpēc es gribētu sacīt, ka, protams, lūkšanai, un garīgai praksē vispār ir ļoti dažādas formas, bet tā forma, ko mēs saucam par kristīgo meditāciju, apzināti izvairās no jebkādu īpašu stāvokļu sasniegšanas. Tas ir vismaz, kā es lietas redzu. Mēs reāli negribam meditācijas laikā sasniegt kaut ko īpašu, citādāku, savādāku, jo ja mēs gribam meditācijas laikā sasniegt kaut ko īpašu, tad mēs esam iekrituši vecajās lamatās, kas, diemžēl, šajā pasaulē ir ļoti izplatītas un arī reliģiskajā vidē, un varbūt ir īpaši reliģiskajā vidē ir izplatītas, proti, ka tad, kad mēs netiekam galā ar realitāti, tad, kad mēs no viņas baidamies, vai viņa ir pārāk grūta, vai pārāk sarežģīta, vai mums ir tāda sajūta, ka mēs tajā neko neesam sasnieguši, tad, kā likums, ko mēs daram, ir, mēs no šīs realitātes vairamies. Un mēs no viņas sākam bēgt.
Viens bēg alkoholā, otrs bēg dažādās citādās lietās, bet tas, ko mēs daram, ir, mēs mēģinam konstruēt alternatīvas pasaules. Nu, līdzīgi kā mazi bērni mēdz izdomāt sev iedomu draugus vai ne, vai tādās iedomu pasaulēs un pilīs dzīvot. Un šī iemesla dēļ, man jāsaka jums ļoti godīgi, protams, pastāv ļoti plašs garīgs piedāvājums, kas jums piedāvā šīs alternatīvas. Jūs vienmēr atradīsiet cilvēkus, kas jums teiks, ja tu noteiktā veidā darīsi to vai šo, praktizēsi tādu vai šādu paņēmienu, tu jutīsies savādāk. Un, protams, pirmā brīdī tas ir ļoti vilinoši, vai ne? Jo, nu, zin kā, ikdiena pelēka, ja, tur problēmas, ja, kurš var visas viņas atrisināt un saprast, vai ne? Bet tad, kad es apsēžos, tad pēkšņi viss ir savādāk. Un, ja man izdodās kaut ko tādu dabūt, tad beigu beigās es pie tā pierodu, Un mēs sākam aktīvi meklēt šādas īpašas pieredzes, šādas īpašas sajūtas, un mēs apkalpojam sevi zem dažādiem reliģiskiem un garīgiem saukļiem. Tiecoties pēc garīguma, mēs patiesībā tiecamies pēc tā, lai mūsu dzīve nebūtu tik vienmuļa un tik pelēka un tik sarežģīta, kā pirmajā brīdī liekas. Nu, lūk, un tāpēc, respektējot visu to, ka ir dažādi ceļi un dažādas metodes, un mēs darītu nepareizi, ja mēs teiktu, ka kristīgā meditācija ir vienīgais ceļš. Vēl vairāk mēs pat darītu nepareizi, ja mēs teiktu, ka kristīgā meditācija ir labākais ceļš. Es jums nesaku, ka tas ir vienīgais ceļš, un es nesaku, ka tas ir labākais ceļš, jo es to nezinu, bet es saku, tas ir labs ceļš. Tas ir viens labs ceļš, viena laba metode, kur mēs tiecamies nevis pēc citas pasaules, bet drīzāk, ja tā drīkstētu to formulēt, pie varbūt citādas šīs pašas pasaules uztveres. Un, kad es lietoju vārdu citāda uztvere, es nedomāju izmainītu īpašu kaut kādu saldu vai mistisku, bet es domāju patiesāku, reālāku, tiešāku, nepastarpinātāku, godīgāku, nu sauciet kā gribat, bet tādu attieksmi pret pasauli, kas mācās viņu pieņemt. Viņas īstenībā, tajā, kāda viņa ir. Un, protams, kad es atkal to saku, ja, ka mēs tagad tiecamies uztvert pasauli tādu, kāda viņa ir, es pasaku lietu, kura pēc definīcijas ir to absurdam. Tas ir tas pats, apmēram, kas sacīt, ka es esmu kļuvis patiešām pazemīgs cilvēks. Ja es, teiksim, pasaku šādu frāzi, ka es esmu kļuvis pazemīgs, tad ar to es arī esmu izpostījis to, ko es mēģinu pateikt. Jo tā ir lieta, ko tu nekad nevar apgalvot. Tu nedrīkst apgalvot, ka es esmu pazemīgs, jo to pašu brīdi tu esi pazaudējis to lietu. Tu vari sacīt, es tiecos pēc tā. Un tieši tajā būt sasniedzis kaut kādas zināmas līmeņus vai mērķus. Un tieši tāpat mēs nevaram sacīt, ka es redzu realitāti un es esmu kontaktā pret tā iluzoriem sapņotājiem. Nē, mana galva ir pilna ar ilūzijām. Mana galva ir pilna ar visādiem attaisnojumiem, lai es pasauli neuztveru tādu, kāda viņa ir, lai es izvairītos no viņas, lai es uzkonstruētu par sevi, par Dievu, par citiem cilvēkiem visādas alternatīvās teorijas, ko tas viss nozīmē un kā tas viss ir. Un tomēr mana metoda un mans ceļš un mans mērķis ir nākt pie šīs tiešās nepastarpinātās īstenības. Un tieši tāpēc mēs sakam, ka kristīgā meditācija nav tehnika. Dažkārt viņu māca kā tehniku, un tas, kurš viņu māca kā tehniku, gandrīz vienmēr atkāpjās no šiem principiem, ko es mēģinu jums šodien sacīt. Jo tehnika saka, izdari kaut ko, un tu būsi kaut kur. Tu sasniegs noteikti stāvokli. Bet daudz labāks vārds ir sacīt, ka kristīgā meditācija ir disciplīna. Tas ir kaut kas līdzīgs pašai dzīvei. Tu nevari nodzīvot dzīvi. Nu, tādā nozīmē, ka tagad, vai ne, mans uzdevums ir sākt dzīvot. Nu, un tagad es domāju, kāda ar kādas tehnikas palīdzības varētu sākt dzīvot, ja, un tad man iedod kaut kādas trīs paņēmienas, un tad es viņus izmēģinu, ja. Nē, dzīvi, tu dzīvo visas dzīves garumā. Tu nemitīgi mācies. Tā ir disciplīna, kura noved nevis pie ideālā stāvokļa, bet tā ir mūžīga tiekšanās pretī tam, ko varbūt es īsti nekad nevaru sasniegt. Un tas ir tas mirklis, kad es esmu pieņēmis realitāti. Esmu beidzot izlīdzis ar to. Un šai sakarībā man jūs ir jābrīdina, ka patiesi un precīzi īstenot šī meditācija,
viņa ļoti bieži pirmā brīdī, un varbūt ne pirmā brīdī, bet jau otrā, trešā brīdī, sāk likties vienmuļa, garlaicīga, bieži vien cilvēkiem ir grūtības to ilgstoši darīt. Tāpēc, ka redziet, ja es praktizēju kaut ko, kā rezultātā man sākās krāsaini sapņi, tad man vismaz ir interesanti viņus vērot, vai ne? Tu katreiz apsēdies, kaut kas cits notiek, kaut kā visā darbības notiek, vai ne? Bet tad, kad tev pasaka, mēģini no tā visu tikt vaļā un vienkārši sēdi un esi šeit un tagad un lūdz Dievu tajā vietā un tajā mirklī, kurā tu esi, tad vienā brīdī man sāk palikt garlaicīgi un es sāku domāt, ko es te vispār daru un kas tad tā pa garīgo praksi, nekas nenotiek un tā tālāk un tā joprojām. Bet es jums teikšu, ka tā ir laba zīme. Ja jums ir bijis garlaicīgi meditējot, tad jūs esat vismaz pareizi to darījuši. Jo, nopietni, kaut kādā ziņā, tas ir viens process, kas zināmā stadijā vismaz, ir tāds, kurā mums rodās tādas ļoti dīvainas garlaikotības sajūtas. Tāpēc, ka mēs mēģinam nenodarboties ar garīgu pašu izklaidi vai netādu, līdz ar to piedodiet arī pašu apmānu, kas kristīgajā askētiskajā literatūrā ir bieži aprakstīta lieta. Bet, starp citu, nu, es nevaru to nepiebilst, ja jūs moca šī vienmuļības sajūta, tad es aicinu, ziniet ko, vai vislabākais izdarīt. Mēģināt kaut ko pamainīt pie tās ārējās vides, kurā jūs esat, tad, kad jūs meditējat. Es pieņemu, ka katram no mums, kas to mēģinam ikdienā darīt, izveidoja zināmi rituāli, vieta, kur mēs to daram, kaut kādas varbūt ārējas, nu, parasti mēs to daram vienā un tai pašā vietā, vai ne, mēs kaut kā to visu noformējam. Ja jūs gribat mazliet sevi atsvaidzināt, maksimums, ko jūs drīkstat darīt, ir kaut ko mazliet pamainīt pie šīs ārējās vides. Nezinu, noliekiet puķītes vāzē sev blakus vai nomainiet kaut ko šajā ārējā vidē. Neaizraujieties ar to, ne, ka katreiz kaut kas jauns tagad ir jādabū. Bet pamēģiniet kaut ko no tā pamainīt, tas katrā ziņā būs labāk. Nekā mēģināt meditācijas laikā kaut kādus speciālus stāvokļus iekšējus ģenerēt, kuri, kā jau sacīju, ved mūs prom no tā, kas ir mūsu īstais mērķis. Un es jums teikšu vēl trakāk, ka labākais veids, kā to vienmuļību pārtraukt vai pārspēt, ir palikt pie šīs disciplīnas, iet nākamo solīti, jo mēs atklājam pēc vēl viena neliela mirkļa. Mēs atklājam to, ka īstenībā šajā pasaulē nav nekā skaistāka, interesantāka, krāsaināka un brīnišķīgāka. Kā reizi par to mirkli, par to esību, kurā mēs esam. Jūs saprotat, vienbrīd meditācija, vienā posmā mēs cīnamies ar visām savām domām un ilūzijām un tā tālāk, un mēs vispār nezinām, vai mēs pareizi daram, un tas viss ir interesanti. Tad tas paliek neinteresanti, jo mēs beidzot saprotam, ka stāsts ir par to, ka mums tiešām jābūt šeit un tagad, un tad paliek interesanti no tā šeit un tagad. Ka tu patiešām apsēdies un konstatē, ka ja tu vērīgi, esi vērīgs un uzmanīgs, neviens meditācijas periods un posms nav absolūti identisks citiem. Šī pasaule, kur Dievs ir radījis, ir apbrīnojama ar to, ka viņa nepārtraukti atrodas kustībā, viņa nepārtraukti elpo, viņa nepārtraukti dzīvo. Un, ja sākumā jums liksies, viss ir viens un tas pats, tad beigās jūs skaitinās, ka nekad nav tas pats, un vienmēr ir kaut kas cits, un vienmēr kaut kas notiek, un vienmēr ir savādāk. Ka tajā upē es gribēdams nevaru divreiz vienā un tajā pašā veidā un formā iekāpt. Bet tātad vēlreiz es jūs ļoti lūdzu. Ja mūsos rodas kāds iekšējs stāvoklis, īpaša sajūta, parādās tēls, brīnišķīgs vai biedējošs, pilnīgi vienalga. Ja mūsos sāk attīstīties idejas, un mēs pēkšņi gribam rakstīt grāmatu, jo šajā meditācijas brīdī mums ir radušās brīnišķīgas idejas un formulējumi. Tā galvenā gudrība ir, ka mēs to pieņemam, bet bez jebkāda tāda īpaša pozitīva vai negatīva vērtējam un arī bez jebkādas īpašas vēlēšanās to noturēt vai tam pieķerties. Mēs vienkārši šos stāvokļus un sajūtas pamanam un atlaižam. Un ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka tas ir, tā ir dziļa kristīga pieredze.
ka visas mūsu sajūtas, ķermeniskās un emocionālās, mūsu jūtas, mūsu stāvokļi ir raksturīgi ar to, ka viņi ļoti pārliecinoši. Nu, tas tā kā sapņos, vai ne? Jūs esat kādreiz tā sapņojuši sapņus, vai ne? No rīta teikuši. Sapņo sapņus. Tur viss ir tik īsts, tik dzīvs. Tu tur ar sviedriem vaigā, jā, ar asarām acīs. Tu tur dzīvo savas drāmas un varbūt, nē, varbūt tur ir kaut kas ļoti skaists un tu esi priecīgs par visu to, ko tu redzi, jā, līdz tam brīdim, kad tu pamosties. Un tad pēkšņi tas tā kā vienā mirklī, kā tāds vējiņš tā uzpūš un tā viss nav. Un, redziet, tas dzīvē notiek ar mūsu mākslīgi veidotajām garīgajām un netik garīgajām sistēmām un tēliem un priekšstatiem par pasauli. Mēs uzbūvējam pasaules, un tad, kad realitāte piesaka sevi, tās pasaules izgaist. Un mēs nesaprotam, kur viņas paliek. Ja? Un tāpēc... Tā vilšanās nereti liela un sāpīga, ka tu esi pamodies no viena patīkama sapņa, vai ne? Bet meditācija saka, mēģini no šī sapņa pamosties pēc iespējas ātrāk. Jo meditācijas mērķis pēdējo reizi nav īpašs stāvoklis, kas varētu ļaut kaut uz īsu brīdiņu man aizbēgt no savas dzīves uzdevumiem. Bet meditācijas mērķis ir lielāks miers un patiesums. Tajā mirklī un tajā vietā, kur es esmu. Un tāpēc no meditācijas parasti pāri paliek nevis ļoti patīkama sajūta, bet tas, kam vajadzētu notikt, ir, ka mēs pamazām sakņojamies aizvien labāk šajā realitātē un aizvien labāk viņā jūtamies. Tāpēc es jums cēlu priekšā veselu ciklu par Jāņa evaņģēlija zīmēm. Tas mērķis man bija tieši to parādīt, ka īstenībā, jo tu vairāk iesakņojies tajā, kas ir, un atveries tam, kas ir, jo lielāks tas ir ieguvums. Un meditācija ir vingrināšanās, kuras ieguvums ir derīgs visiem dzīves mirkļiem. Saprotat man pareizi. Ja jūs noteiktā veidā elpojot, varat panākt eiforiju, tas ir brīnišķīgi. Citi to panāk vienkārši paliekot kaut ko zem mēles. Citi to panāk elpojot. Tas viss ir brīnišķīgi. Tā ir viena neliela problēma. Tas nav translējams uz jūsu ikdienu. Un jūs vairāk gribat šo labo sajūtu, jo jums vairāk jāmeditē vai jālieto to, kas ir zem mēles. Bet tā meditācija, par ko es runāju, viņa māca mūs mazlietiņi, ierobežot sevi, ierobežot ārējos impulsus, lai mēs viņus varētu tā atšķirt un pamanīt. Un viņa mūs māca, kā reizi būt tajā mirklī, kurā mēs esam. Un tā ir prakse un prasme, kas var tikt pārnesta uz jebkuru citu situāciju. Ka beigās, patiešām tā ir, ka arī darot samērā vienkāršus darbus, Tu kaut kādā ziņā esi vairāk viņos klāt, jo tanī brīdī, kad tu nedarīji neko un mācījies būt tīrā veidā klāt tur, kur tu esi, tas tev radīja zināmas prasmes. Tu sāki atšķirt, kur ir tas brīdis, kad es fantazēju, un kur ir tas brīdis, kad es esmu pieslēdzies tam, kas ir. Diemžēl man jāsaka tā, ka tie, kas strādājat garīgu darbu, tiem ir daudz lielākas grūtības pēc tam. Tāpēc, ka garīgu darbu darot, tu nevari. Nedomāt, tu nevari neraidīt visu laiku domas, un, protams, tu dzīvo tajā pasaulē, ko tava galva un tavs smadzenes rada. Tāpēc, piemēram, ļoti daudzos stāstos tiek gan pa klosteriem kristīgajiem, gan vēl jau vairāk budistu klosteriem vienmēr sacīts, kurš ir visapgaismotākais cilvēks pēc meistara? Ziniet? Pavārs. Parasti. Cilvēks, kurš strādā virtuvē. Nevis tas, kurš tur lasas un rakstas, tur sūtras un vai tur nodarbojas ar garīgiem tematiem. Viņš vāra ēst citiem, bet vārīdams ēst, viņš var būt kontaktā ar to, ko viņš dara. Ja, viņš dara kaut ko, kas ir savā ziņā diezgan mehānisks darbs, un tieši tāpēc viņš var būt šeit un tagad ļoti spēcīgi klāt. Un tāpēc tiem, kas dara garīgu darbu, ir ļoti vajadzīgs meditācijas brīdis kā atsevišķa struktūrēta vieta un laiks ikdienā. Un savukārt tiem, kas ir praktiskāki cilvēki, tiem daudz lielākas iespējas ir savas praktiskās darbības pārvērst vai savienot ar šo te praksi, ka mēs esam šeit un tagad. Bet vēlreiz es jums teikšu, meditācija, kura netranslējas uz ikdienu, ir samērā bezjēdzīga.
Tas vienkārši nozīmē, ko? Ko? Visa mana dzīve ir 20 minūtes dienā. Ko es daru pārējās 23 stundas 40 minūtes. Ā, nu tā jau nav dzīve. Ja? Nē. Vienkārši tajā meditācijas brīdī es īpaši to izjūtu, ka pat tad, ja es neko īpaši nedaru, dzīvības process manī notiek. Un šī pasaule ir. Un es esmu viņas daļa. Un tad, kad es mācos sevi sajust arī tad, ja es neko nedaru, tad, dīvainākā tā, un tikai tad, es varu sākt sevi sajust tad, kad es kaut ko daru. Ja? Un tas ir tāpatās, kā ja tu gribi mācīties spēlēt klavieres, tad tu spēlē gammas, un tas ir briesmīgi, protams, vai ne? Bet tev viņas ir jāspēlē, lai tu pēc tam varētu būt spējīgāks spēlēt to, ko tu īstenībā gribi spēlēt. Lūk, un vēl pēdējā lieta. Tad, kad mēs šādi meditējam, mēs ik pa brīdim nonākam īpašos stāvokļos, un vēl vairāk mēs nonākam tajā īpašajā stāvoklī, kur brīžiem mēs pat nemākam aprakstīt, un kur brīžiem mēs pat nezinām, ka tas ir tas, kas ir īstais mērķis. Bet vēlreiz teikšu, tas ir blakus efekts. Ja tu gribi to sasniegt, tā lielā māksla ir atteikties, mēģināt to sasniegt. Jo viņš īstenībā nav nekas neparasts. Viņš tiek izjusts kā ļoti kaut kas neparasts. Bet viņš nav neparasts. Īstenībā tas, ko mēs tad piedzīvojam, ir kā reiz tas bāziskais veids, kā varbūt mums vajadzētu lietas uztvert. Vai ne? Nu, lūk, un jā, es gribēju... Atlikušajās minūtēs vēl vienu maziņu tēmu, kas īstenībā ir milzīga tēma, bet nu, es viņu mēģināšu kā reiz ļoti īsos vārdos kaut kā par viņiem dažas lietas pateikt. Redziet, par šīm ilūzijām domājot, es gribu vēst jūs uzmanību vēl uz vienu aspektu, kas ļoti spilgti, es domāju, mūsdienās arī šeit Latvijā pēdējās nedēļās, pēdējos mēnešos dažādās, iniciatīvās un iniciatīvu formās kļūst ļoti aktuāla lieta. Un proti, es gribu parunāt mazliet, kā šis meditatīvais skatījums, tātad, kas saka, pieņem realitāti, skaties uz realitāti, es ļoti uzmanīgs iepratī realitātei. Tā ir tava skolotāja. Kā tas saistās ar visiem mums labi zināmo faktu, ka Bībele ir pilna ar dažādiem norādījumiem, ētiskiem principiem, baušļiem, kurus tad cilvēki tur cītīgi aizstāv un par kuriem viņi labprāt runā un kur viņi saka, ka citiem arī tas viss ir jāievēro pie tam tādā interpretācijā, kā es to saprotu, vai ne? Un tam līdzīgi. Ko mēs ar to visu varam iesākt? Ir daži cilvēki, kas bažīgi saka, jūs meditējat, jūs tikai sēžat šeit un tagad un klusumā, vai ne, un tā tālāk, vai ne, un jūs neredzat visu to, ko Dievs no mums sagaida un ko viņš no mums grib. Bet es gribētu vēst jūs uzmanību. Ka meditācijas praksa, kura māca mums šo vērīgo un akceptējošo, un es teiktu godbīgo, pietātas pilno attieksmi pret realitāti, ir tā, kas mums var ļoti palīdzēt iemācīties to, ko Jēzus mums mācīja attiecībā pret visiem šiem principiem, kas tiešām Bībelē ir aprakstīti un kuriem vajadzētu mūsu dzīvē īstenoties. Bet es atļaujos jums apgalvot, ka meditācija ir viens labs ceļš, ja? Nevis vienīgais, nevis labākais, viens labs ceļš, kā mācīties savā dzīvē arī šos svarīgos ētiskos principus pa īstam pielietot tā, kā viņi ir domāti. Un šeit ir trīs lietas, ko es gribu jums izstāstīt vai pievēst jūs uzmanību. Kur tad var darbojās šie principi un kādā veidā un kā meditācija mums tam palīdz? Tā viena lieta, ko es gribu jums teikt, ir, ka Jēzus mums iemācīja milzīgu, jā, vēlreiz jāsaka, godbijību un zināmā mērā pietāti pret realitāti kopumā. Un tas ir, ko mēs atkal mācamies ar meditācijas brīdi. Redziet, kad es stāstīju par to, ka mūsu galva ir pilna ar ilūzijām, es runāju skaitā arī par garīgajām ilūzijām. Un viena no garīgo ilūziju, sērgām ir tā, ka visādi ētiskie principi un nošķīrums starp labo un ļauno brīnišķīgi darbojas teoretiskā līmenī. Brīnišķīgi darbojas.
Tad, kad man vajag jums pateikt teorētiskā līmenī, kas ir labs un kas ir ļauns, dodiet man priekšā, es jums tiešām pateikšu. Pie tam man ir vairākas ļoti labas alternatīvas. Kā es varētu jums sakārtot jūsu dzīvi? Un tā nošķirt, ka jums būs pilnīgi skaidrs, kas ir labs un kas ir ļauns, un jums liksies, kā var nesaprast to, kas ir labs un kas ir ļauns. Es jums, piemēram, iedošu vienu piemēru. Gribat? Viens piemērs varētu būt tāds. Slikti ir būt egoistam. Domāt par sevi, būt sevi centrētam. Labi ir domāt par citiem. Būt altruistam, būt vērstam uz citiem. Es varētu man piekrist. Vai tas nav viens labs princips, kā mēs varam sadalīt šo pasauli un šo realitāti un saprast, kas ir labs un kas ir ļauns? Tas, kas ir egoistisks, tam jāiet mazumā. Tas, kas ir altruistisks un pozitīvs pret citiem, tam jāiet vairumā. Piekrītat? Ļoti vienkārši, vai ne? Mazāk darīsim to, kas ir mums egoistiski, izdevīgi, vairāk darīsim to, kas ir citiem par labu. Tā mēs sakārtosim pasauli. Bet redziet, draugi, paņemsim vienu situāciju. Iedomājieties, ka man vajadzētu to sagatavoties. Iedomājieties, ka man priekšā ir trauks ar vīnogām. Es jums noliktu uz galda vīnogas. Man teikt, cienājieties. Atļaujiet man pajautāt jums, ko jūs darīsiet? Vai jūs ēdīsiet tās vīnogas vai neēdīsiet? Un es jums varētu būt nejauks un teikt, mēģini būt labs cilvēks. To darot. Un kāpēc es saku, ka es būšu nejauks? Tāpēc, ka ja jūs esat domājoši cilvēki, jūs esat iedzīti līdz ar to izmisumā. Un es jums paskaidrošu, kāpēc. Tāpēc, ka jums ir divas iespējas, vai nu ēst vai neēst. Nu labi, citas neizskatīsim, ir vēl citas iespējas, bet nu pieņemsim, jums ir divas iespējas, ēst vai neēst. Un jūs pieņemsim, jūs ēdat. Bet vai jūs zināt, kāpēc jūs ēdat? Kādi motīvi jūs vada? Un kāpēc jūs varat ēst? Nu, jūs varat ēst tāpēc, ka jūs gribat, jums garšo vīnogs, jūs gribat baudīt vīnogu garšu. Vai tas ir labi vai slikti? Nu, saskaņā ar mūsu definīciju diezgan egoistiski, vai ne? Baudīt vīnogu garšu, tas ir pa sevi domājot, vai nebūt atstājis citiem un tā. Slikti. Bet varbūt jūs ēdat tāpēc, ka jūs zināt, ka, ja es neēdīšu, tad man nebūs spēka, tad es nevarēšu šo lekciju noklausīties, vispār nevarēšu būt labs cilvēks. Man ir jāēd, lai es varētu būt labs sabiedrības loceklis, jo tikai tad es varu kalpot citiem cilvēkiem. Tas izklausās labāk, vai ne? Jūs to ēdat tāpēc, lai jūs varētu citiem cilvēkiem darīt labu, vai ne? Kāpēc vēl jūs varētu ēst? Kā jums liekas? Jā, mēs varētu neēst tāpēc, ka, lai mēs neizrādītu cieņu tam, kas ir tās vīnogas tur mums iedevs. Un tas ir ļoti labs žests. Man negribas, bet es ēdu, jo viņš man piedāvāja. Bet varbūt jūs ēdat tāpēc, ka jums ir iespēja apēst. Un lai tas otrs nedabū, tāpēc jūs ēdat. Varbūt labāk neēst. Bet neēst to arī var ļoti dažādi. Vai ne? Kāpēc jūs neēdat? Negaršo. Jā, ļoti egoistis. Man nekārši negaršo. Es esmu pieēdies. Es to vien darīju, ka ēd vīnogas, tāpēc man negribās. Un man vienalga, ka tu man cienā, es vienalga neēdīšu. Ko vēl mēs varam darīt? Mēs varam neēst tāpēc, lai citiem paliek vairāk. Nu, viss sirds, vai ne? Nu, kā tad es ēdīšu? Vai ko bērniņi viņiem jādara? Ļoti altruistisks es esmu. Es varu neēst, kāpēc? Tāpēc, ka lai neizskatītos ēdelīgs. Zin kā? Es esmu askētis, ko tie citi padomās, ka es ēdu vīnogas. Paklausieties, mīļie draugi, jūs domājat, ka jūs apzināties visus savus motīvus. Kāpēc jūs ēdat? Ja jūs ēdat, nu paskaidrojiet man, vai tas ir labi vai slikti. Vai tas ir egoistiski vai tas ir altruistiski. Dodiet man atbildi. Un jo jūs dziļāk skatīsieties sevi, jo jūs teiksiet, interesanti, kaut es zinātu. Kāpēc es šobrīd ēdu? Un kādi visādi motīvi manī sanāk kopā? Un redziet, tā ir ļoti vienkārša situācija salīdzinoša. Vienkārši vīnodziņas ēdam, ja? Vai neēdam. Bet šādas izvēles mēs nepārtraukt savā dzīvē pamanām. Un tas ir tas, ar ko mūsu ilūzijas un koncepcijas par pasauli atšķirās no realitātes. Es jums teicu, viss ir ļoti vienkārši. Tu var ēst un var neēst. Galvenais vadījošais princips ir, neesi egoists. Uz papīra viss ir lieliski. Bet ir jāizdara izvēles. Reālā dzīvē labais un ļaunais nav tik eleganti atšķirams,
kā viņš ir atšķirams teorijās. Un tāpēc vienmēr visvairāk zinās, ko citam ir jādara tie, kas nekad nav bijuši līdzīgā situācijā, vai kuriem tā tad ir diezgan aptuvens priekšstats par to, ko tas vispār nozīmē. Jo tu vairāk esi kontaktā ar realitāti, jo sarežģītāks tev sāk likties dažas atbildes, vismaz uz dažiem jautājumiem. Un kāpēc? Tāpēc, ka šis piemērs varbūt naivais ar vīnogām parādīja vienu lietu, ka mūsu dzīve ir milzīgi daudzu faktoru summa. Visas manas līdšanajās izvēles tur ir tādi visādi līmeņi apakšā. Es par viņiem nedomāju, es kā bērns vienkārši ēdu, man viss ir kārtībā, ja? Bet tiklīdz es sāku domāt, tur apakšā ir milzīgi daudz visādi faktoru. Un, draugi, es teikšu vēl trakāk. Ja jums vajadzētu paredzēt, kas notiks ar jūsu izvēlēm? Jums būtu tikpat grūti to izdarīt. Ko man darīt? Pieņemt šo darbu vai nepieņemt šo darbu? Pieņemt šo piedāvājumu vai nepieņemt? Darīt to vai nedarīt? Es gribētu zināt, kas no tā notiks pēc 10 gadiem, bet es to nevaru izdarīt. Jo šī realitāte ir ārkārtīgi savstarpēji sausta un savstarpēji saistīta lieta. Un tāpēc, mīļie draugi, tad, kad Jēzus sastapās ar visādiem farizējiem un rakstu mācītājiem, kuriem bija pilna galva ar gatavām atbildēm un ar brīnišķīgām schēmām un risinājumiem visām situācijām, viņam bija tikai viena problēma ar šiem cilvēkiem. Viņš teica, jūs esat izveidojuši brīnišķīgu paralēlo pasauli, kurā viss ir skaidrs, bet, diemžēl, vai par laimi. Ir reālā dzīve. Un reālā dzīve mūs ierobežo divos veidos. Šīs divas ilūzijas, tiksim, šīs mūsu ilūzijas, viņi ierobežo no divām pusēm. No vienas puses, meditācijas brīdī mēs apveram, mēs mēģinām aptvert, mēs mēģinām atvērties šim faktam, ka realitāte ir viens vesels. Un īstenībā mēs nevaram prognozēt visu, kas tajā notiks. Atvainojos, ka es tik sarežģīti stāstu, bet tā doma ir apmēram tāda, ka tad, kad tu domā par to, kādas sekas radīs manā dzīvē un šajā pasaulē šis mans lēmums, ko es šodien pieņemu, tad tev ir jāsaka, godīgi sakot, es nezinu. Visticamāk, viņš radīs gan pozitīvas, gan negatīvas sekas. Un pēdējā nozīmē, kas no tā izaugs, nav atkarīgs no manis, bet ir atkarīgs no visa tā kopuma, kurā Dievs šajā pasaulē darbojas. Ņemiet lūdzu šo lietu vērā, draugi. Viens no galvenajiem iemesliem, kādēļ mums ir jābūt uzmanīgiem ar saviem spriedumiem, vērtējumiem un pasaules sadalīšanu labajā, ļaunajā, pareizajā, nepareizajā, ir tas, ka mūsu spriedumi ir ļoti šauri, īslaicīgi un viņi neaptver pasauli kopumā. Mēs nepazīstam, mēs nevaram prognozēt visu, kas notiks. Un mans minējums, draugi, ir, ka šis bija galvenais iemesls, kādēļ Jēzus spēja arī vissarežģītāko cilvēku, arī vissarežģītākajā cilvēkā, kurš ir pieņems visdīvainākos lēmumus, nepareizus lēmumus, grēcīgus lēmumus, viņš spēja šo cilvēku būt kopā. Viņš spēja šo cilvēku pieņemt. Tāpēc, ka viņš saprat, ka, protams, pēc mūsu schēmām tas cilvēks ir izdarījis kaut ko absolūti nepareizu. Ja? Tas ir, nu, pēc visām mūsu mērauklām tas ir kaut kas nepareizs. Bet īstenībā viņa darbības rezultāti vienalga nav viņa, bet Dieva rokās. Un tāpēc man ir jāmācās katrā cilvēkā aizvien no jauna saskatīt cilvēks. Šī iespēja un patiesība, ka arī šis cilvēks ir Dieva bērns, ka arī viņā Dievs īpašā veidā darbojas. Viens ierobežojums ir lielais mērogs, draugi. Mēs gribētu šo pasauli ļoti vienkāršot uztvert. Laulībā atrasties ir pozitīvi, laulība šķirt ir negatīvi. Well, jā, noteiktās robežās, 100% jā, un tūlīt parunāsim par tām robežām. Bet tad, kad noteikti lēmumi ir izdarīti, sekas mēdz būt ļoti dažādas. Un tas, kas pirmā brīdī ir katastrofa, izvēršās par kaut ko labu. Un tas, kas pirmā brīdī liekas labs, izvēršās par katastrofu. Lielajā mērogā, draugi, mēs lietas nekontrolējam. Un to ir svarīgi saprast, un to mums meditācija ļoti spilgti iemāca. Mūsu schēmas darbojas tikai līdz zināmai robežai.
Un viņa, mūsu ilūzijas un mūsu schēmas ir ierobežotas arī no otra gala. Tas ir tas lielais gals, plašais gals, visu pasauli kopumā. Bet ir otrs gals, un tas ir šis mirklis, kurā mēs esam. Un liekas, tad, kad manā priekšā ir reāls cilvēks, dzīves cilvēks, tad mana galva atkal ir pilna ar gatavām schēmām, kas man ir jādara. Un ja es sacīju, tad, kad tu redzi cilvēku, kurš, piemēram, cieš, kuram ir grūti, kuram sāp, kuram ir vajadzīga tava palīdzība, vai kurš vienkārši grib ar tevi būt kopā, tu nedrīksti sākt filozofēt. Tu nedrīksti izplest kaut kādus lielos spārnus un tagad teikt, nu jā, nu tas, ka tu ciet, tas jau tam jau ir savi iemesli un tā tālāk. Tad, kad tu sastopies ar reālu cilvēku, esi ar viņu kopā. Jo šis mirklis no tevis prasa vienu vienīgu lietu. Mīlestību un patiesīgumu. Esi kopā ar šo cilvēku, šeit un tagad. Un tie atkal bija mirkļi, kad Jēzus nemitīgi pārkāpa farizēju likumus. Viņi nemitīgi viņam sacīja, bet šodien ir sabats, kā tu? Šodien ir svētā diena, neko nedrīkst darīt, vai ne? Un sabatā Jēzus sacopās ar kādu cilvēku, kuram tur nokaltusi roka vai vēl kāda cita slimība, viņš viņu izārstēja, vienalga, kā mēs to saprast šobrīd. Un farizējs saka, kā tu drīkst to darīt? Bet Jēzus saka, bet manā priekšā ir dzīves cilvēks. Manā priekšā ir unikāla situācija. Un arī to meditācija mums māca vēlreiz. Viņa māca mums saprast, ka lielajos mērogos mēs ļoti maz ko zinām un saprotam. Visi mūsu priekšstati palīdz līdzināmai robežai. Un meditācija mums iemāca, ka katrs konkrētais mirklis ir absolūti unikāls. Tur atkal šīs mūsu ilūzijas un šī mūsu gatavā schēmošana maz ko mums palīdz. Un jūs jautāsiet, kur tad paliek vieta mūsu brīnišajiem baušļiem, likumiem, principiem. Viņi paliek tur pa vidu. Tajā vidējā jomā, kur tad, kad tev ir bijis cilvēks, kuram šobrīd ir ārkārtīgi slikti, tu nejautā jautājumus, no kurienes viņš nāk, kas viņš ir, kā viņams vārds ir, ko mēs ar viņu darīt. Tu mēģini viņam palīdzēt. Ļoti tiešā veidā. Un tagad tu esi viņam palīdzējis. Un viņš tev jautā, ko man darīt tālāk. Tu saki, lielās līnijās tu vari darīt jebko. Jo lielās līnijās pasauli ir Dieva rokās, nevis tavās rokās. Bet ja tu gribi labu padomu, tad es tev varu pastāstīt par dažiem principiem, kurus ievērojot, tu palielini iespēju, ka tavā dzīvē lietas notiks labi. Ka tur būs mazāk ciešana, mazāk katastrofa, mazāk konflikta. Šajā vidējā līmenī, protams, mēs lietojam savu prātu. Mēs lietojam savas zināšanas, mēs lietojam savus principus. Bet mēs vienmēr esam aicināti atcerēties, draugi, ka pilnīgi visos ētiskajos lielajos principos, par kuriem cilvēkiem patīk runāt, ir divi ierobežojumi. Pirmkārt, viņi nekad nav absolūti. Lielās līnijās tu nevari cilvēka dzīvi pakļaut likumam un pateikt, ja tu darīsi tā, tad viņa garantēti būs pozitīva. Nē. Ir milzīgi ierobežojumi taisīt schēmas, kas attiec uz visu realitāti. Jo visa realitāte nav tavās rokās. Un vienmēr atceries, ka tad, kad tu esi sabūvējis schēmas un ilūzijas, tu nedrīkst aizmirst par to reālo konkrēto cilvēku, kurš ir tavā priekšā. Es nezinu, vai tas jums palīdz vai nē, bet šīs garais ekskurss priekš manis ir neliela atbilde uz to, kāpēc, kā reizi tad, kad mēs esam vērīgi un uzmanīgi pret realitāti, pret to, kas ir, mēs kļūstam nevis kaut kādi amorāli, tur zini, par nākotni nedomājoši cilvēki, bet gluži otrādi. Mēs īstenībā mācamies maksimāli godīgā un pareizā veidā arī pielietot visu to gudrību, Un visus tos principus, par kuriem mēs, jā, vēlreiz teikšu, tik bieži mīlam runāt. Kāpēc mēs par tiem runājam? Tāpēc, ka mēs viņus izmantojam. Mēs viņus izmantojam savās spēlītēs, bet realitāte ir realitāte. Un Jēzus vienmēr sacīja, nevis cilvēks ir domāts bauslim, bet bauslis ir domāts cilvēkam. Lielajos mērogos un mazajos mērogos. Jūs gribat, es jums došu piemēru vēl pēdējais no fizikas. Fizikā ir tā, jūs zināt, vai ne fizika, visi zināt no galvas, ja ne? Fizikā ir Ņūtona likumi, Ņūtona fizika, uz ko attiecās? Uz objektiem, kas ir mums apkārt, vai ne? Tur ir strikti likumi, Bet tad, kad jūs ejat
uz aizvien sīkākām daļiņām, uz aizvien sīkākiem, uz saiet vienā punktā. Kas tur sāk darboties? Tur sāk darboties kvantu fizika, kurai ir pavisam citi likumi. Pavisam citi likumi. Tur kvants var atrasties vienlaikus divās vietās. Iziet pa diviem caurumiem vienlaikus. Tāds dīvainas parādības tu nav. Ja tu to pārnest uz Ņūtona likumiem, tur būtu pilnīgi ārprāts, ja tu teikt, es nezinu, vai šis krēsls būs šeit vai tur. Nē, viņš tur stāvies stabili. Bet katrs kvants, no kā viņš sastāv, darbojas pēc pilnīgi citiem likumiem. Un tad, kad jūs tagad Ņūtona līmenī tagad palaižat savu lielo bumbiņu pa taisnu līniju, jums liekas, taisnā līnija būs taisna, jums ir liels pārsteigums, ka pēc kāda laika tā bumbiņa atnāk apakaļ. Izrādās telpa un laiks ir saliekts, un milzīgajos mērogos tā taisnā līnija ir kļuvusi par orbītu, pa kuru visu laiku cirkulē planēta apkārt Saulē. Jūs saprotat, planēta ir pa taisnu līniju iet, viņa vienkārši iet taisna. Mums tikai izskatās, ka viņi riņķo apkārt. Viņi ir taisni, tāpēc, ka telpa un laiks ir saliekts. Jo ir Einšteina relativitātes teorija, kura savukārt raksturo šos lielos mērogus, kur darbojas gravitācija, kas izliec telpu un laiku. Tieši tāpat ir mūsu dzīvē. Ņūtona mehānika ir ļoti skaidra, likumi ir ļoti skaidri, baušļi ir ļoti skaidri. Tikai problēma ir, ka realitāte ir daudz lielāka par to. Un tev ir jābūt maksimāli vērīgam, uzmanīgam un klātesošam, lai tu spētu nedzīvot ilūzijās, bet darīt maksimāli patiešām labu tam cilvēkam, kas ir tavā priekšā un beigās arī pats sev. Nu, lūk, tas tāds liels ekskurss, bet pēdējais un galvenais, ko es gribēju jums teikt šodien, ir vēlreiz, ka meditācija ir mācīšanās nevis aizbēgt no lietām, bet būt viņās patiesi sakņotam. Tas palīdz man dzīvot un tas palīdz man veselīgi relativizēt visus manus spriedumus par pasauli, manus priekšstatus, manas koncepcijas. Bet varbūt ir kādi jautājumi, komentāri, piebildes, iebildes. Lūdzu, ir iespēja vēl mums mazliet padiskutēt. Jā. Jautājums bija par to, ka ja mēs pēcetam ilūzijas realitātei, kas notiek, piemēram, ar tādu lietu kā mērķis, kurus mēs uzstādām savā dzīvē. Vai tā ir ilūzija, vai tā ir realitāte. Es jums sacīšu šakojošu. Meditatīvā pieeja sacītu, ka, protams, tad, kad tu dzīvo šo dzīvi, viņa vēl ar viens pastāv šajos trijos mērogos. Viens ir tas tiešais mirklis, kurā tu esi. Un meditācija tev mācītu saprast, ka, ja tu pārāk aizrausies ar mērķiem, ja tu mēģināsi iedzīt savu dzīvi gatavā šablonā, ko tu esi vienkārši izdomājis, ka vajadzētu būt tā, tu palaidīsi garām visu reālo dzīvi, jo reālā dzīve notiek šeit un tagad. Tas nozīmē, ka tu drīkst uzstādīt savu mērķi, un tas ir veselīgi, un tas ir labi, un tas ir cilvēcīgi. Bet tev vienmēr ir jāspēj arī viņam nepieķerties. Pie tam atkal no abām pusēm. No vienas puses, dzīvo jau tagad, kaut arī neesi sasniedz šo mērķi. Pie tam meditācija tev iemācīs, ka 1000 jūdžu ceļojums sākas ar pirmo soli. Un tas nozīmē, ka īstenībā tas ir ļoti interesanti. Cilvēkiem ir pilnas galvas. Vai dieniņ, draugi, ko tik visi, kādus mērķus viņi sev nesastāda? Vai dieniņ. Bet pietrūkst tas, ka šodien, tagad es spērtu vienu mikroskopisku solīti, lai šos mērķus sasniegtu. Tāpēc tas, ko meditācija mums māca ir. Mērķis ir laba lieta, bet mērķis neko man nedos. Ja šajā brīdī nebūšu pilnīgā skaidrībā par mērķi arī tā skaitā, bet par to, kur es esmu, un es nespēju šo mazo solīti, nenodzīvošu šo mirkli. Un pie tam tas mums palīdz arī pret visādiem falšiem mērķiem, kurus mēs nekad nesasniegsim. Mēs nepazaudējam savu dzīvi. Un otra puse, ka lai cik rūpīgi es izstrādātu mērķi, es neesmu tajās pārliecībā, ka ja es tikai gribēšu, tad viss notiks. Tā nav. Proti, atkal, lielajos mērogos es savu dzīvi nekontrolēju. Un tas mans mērķis darbojas tajā vidējā līmenī, un es varētu teikt apmēram Dievam tā. Dievs, es gribētu to.
un es iešu uz to. Bet kur es nonākšu? Tas nav manās, bet tas ir Dieva rokās. Un tāpēc es jums sacītu sekojoši. Spraužiet savu mērķus. Bet vienmēr verificējiet viņus vai sastatiet viņus kopā ar realitāti. Ļaujiet realitātei viņus koriģēt. Un nekad nedzīvojiet mērķos vairāk kā realitātei, kurā jūs esat. Spraudiet mērķus, bet saprotiet, ka jūsu vērtējums par šo mērķi ir ierobežots. Ka tie upuri, kas varbūt būs nepieciešami, lai to sasniegtu, bieži vien nebūs tā vērti. Un atkal tas ir stāsts par līdzsvaru, tas ir stāsts par balansu. Ja? Mēs nekad nevaram atbrīvoties no savas domāšanas, un tas nav mērķis. Un tādā nozīmē mūsu galvā vienmēr būs sapņi, mērķi, ilūzijas, pārpratumi, priekšstati, tēli, vārdi. Tas viss tur būs. Bet meditācijas praksa vienkārši mums saka, lielos mērogos visu atstāja Dieva ziņā, mazos mērogos neaizmirst viņu dzīvot šo mirkli. Un tad pa vidam, ja tev paliek pāri vēl laiks un spēks un uzmanība, tad tu var pārdomāt, kur tu gribi savas dzīves kuģi griezt un virzīt. Ja. Bet es jūs mazlietiņ brīdinātu no tā, ka, ja mēs pārāk dzeldžaini uzliekam tos mērķus, mēs gandrīz vienmēr viļamies. Vislielākos sasniegumus sasniedz cilvēki, kuriem ir skaidri mērķi, bet kuri ir gatavi viņus mainīt, kuri ir saspēlē ar realitāti, kuri visu laiku saprot, tas nebūs līdz galam īsts, bet varbūt es varu kaut ko mazliet citu. Un tajā elastīgajā pieejā jūs atradīsiet vislielākos panākumus savā dzīvē.